Tam obligāti ir jāpievērš uzmanība. Vai bērns var nogulēt taisni? Vai viņš var pagriezt galvu vienādi uz abām pusēm? Vai galva nav noliekta pie viena pleca? Tas mums daudz ko pateiks par bērna ķermeņa simetriju. Ķermeņa simetrija ir ļoti svarīga bērna attīstībai, tam, kā viņš spēs velties, kā viņš spēs līst, rāpot, kāda bērnam būs stāja turpmāk. Svarīgi ir sekot līdzi, lai gan bērna ķermenis, gan kustības ir simetriskas un vienādas uz abām ķermeņa pusēm. Ja jūs novērojat savu bērnu un pamanat, ka tomēr tas simetrijas nav, ka kustības nav vienādas, vai ķermenis ir asimetrisks, izliekts, vai ja galva ir noliekta uz vienu no pusēm, vai ir pagriezta tikai uz vienu no pusēm, un jūs saprotat, ka īsti netiekat ar to galā, ka simetriju panākt neizdodas, tad droši pierakstieties pie fizioterapeita. Tas ir tas jautājums, ar ko fizioterapeits var palīdzēt. Varat spiest uz linku zem šī video un izvēlēties sev ērtu laiku pierakstam.